Ja kopējā balsošanas statistikā būtu tāda pati aina, kāda iezīmējās šodien Rīgā uzrunājot iedzīvotājus, balsotāju aktivitāte sasniegtu nebijušus rekordus. Absolūti lielākā daļa uzrunāto cilvēku plāno vai jau ir nobalsojuši. Iemesli katram savi. Es domāju, ka jā, vajadzētu. Vispār vajadzētu. Balsošu. Varbūt negalīgi savā tā kā, izpratnē, jo es neiesaistos savu politikā īstā, neiedziļinos. Varbūt vienkārši ar vecākiem līdz aiziešu. Un kā jūs izlemsiet, par ko balsot? Tā kā vecākiem paļausieties? Jā, vairāk vecākiem šoreiz. Ja godīgi, es nezinu. Es tiešām nezinu. Manuprāt, varbūt ja tas kaut ko baigi mainītu, manuprāt, tad es vēl vairāk tā kā ieinteresētos, bet man šķiet, ka nekas baigi nemainīsies. Pirmkārt, šī brīža politiskā situācija to noteikti prasa, un otrkārt, tas būs manas pirmās vēlēšanas, un kā var neaiziet, un es uzskatu, ka tā ir katra atbildība to izdarīt. Neinteresē. Es arī neplānoju ilgi dzīvot Latvijā šobrīd, tāpēc neplānoju. Vēlēšanās piedalīties. Nav laika tam. Man šobrīd ir trīs bērni, es cīnos ar bērniem. Pagalvoju, ja es neiešu, tu neies, tas neies. Tu vispār kad te jāgi? Bet klausieties, ja ne mēs paši, un tagad kurš un kad? Mums ir jānosaka savs liktenis. Un jāvēl, man zinu, par ko es vēlēšu. Taču atšķirīga ir iedzīvotāju gatavība izdarīt izvēli. Kāds vēl nav izdomājis, kāds cits balso nemainīgi par vienu un to pašu. Es nezinu, par kuru balsot. Es vienkārši dahaļābu. Nē, vēl neesmu izdomājis. Man pagaidām ir svārstos no viens no diviem. Bet jā, gandrīz esmu pieņemts lēmumu. Gandrīz jā, bet godīgi sakot, izvēlēties ļoti grūti. Vieglāk ir izvēlēties tos sarakstus, par kuriem noteikti nebalsot. Man tā ir pastāvīga izvēle. Man nav jāizvēlas, man ir pastāvīgi cilvēki, par kuriem es uzticos, kuri sevi ir parādījuši un kur tur jau ir jau. Protams, mēs nezinām, jā, precīzi, vai tas, par ko es novēlēšu, būs īstais, jā, bet to jau laiks rādīs. Galvenais izdarīt to izvēlu un aiziet un izdarīt. Galvenajā vēlēšanu dienā, sestdien 8. jūnijā, iecirkņi būs atvērti no 8. rītā līdz 8. vakarā. Arturs Olševskis, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.